Arēna Rīga piedāvā. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Es zinu, ka mēs vēlreiz satiksimies. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabēlīgs liktenis mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūrī, kuram daudzreiz būs jau mainīts nosaukums? Vai uz mīlētāju nosēdēta sola, kuram blakus vērmaņ parkā lauvas kums? Kā riet un vēji, kas krastā pūš, aizkāpām aizķēries mums mūš. Zem priežu sariem, kur virš izies, vējš vienmēr veco šūpuļ dziesmu dzied. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Parasti, kad atnāk kaut kāda briesmīgi svarīga cilvēka, tad ir jāuzrunā kaut kā tur ekscelences un kas tur, un nu, labvakar, kultūras ministre. Labvakar. Tu diezgan senes tajā amatā, tā ka nevar pamanīt, bet īstenībā jau gadiem, ne? Nu, vairāk kā 5 gadi jau būs. Es tas pati nav, brīžiem brīnos. Tas nav rekords kaut kāds tāds ministrēšanas? Kultūras ministrijā ir, bet citās ministrijās tur ir lielāka rekordis, piemēram, ārlietu ministrs. Edgars Rinkēvičs ir, man liekas, vispār totāls rekordists, jā. Nu, bet apsveicu. Nu, 5 gadu ar nav mazā, ne? Ir ko pacīnīties. Ir par ko padomāt. Klau, ja tev mazs bērns, kur 5 gadu prasītu, priekš kam vajadzīja kultūra? Ko tu ņem atbildēt? Kultūra palīdz mums identificēt, kas mēs esam, jo caur kultūru mēs lielā mērā atbildam, kas es esmu, no kurienes es nāku un arī uz kurienes eju, un ar ko es atšķiros šajā pasaulē no pārējiem. Jo nebūtu kultūras, tad pasaule būtu ārkārtīgi garlaicīga, visdrīzāk, ka pasaule vispār nebūtu. Ja mēs pārējām pie tādas nopietnākas daļas, tad ir arī nopietni pētījumi, kas identificē, kas tad ir tie iespējamie riski, kas var novest pasauli līdz kaut kādai izzušanai, tad tā ir bioloģiskās daudzveidības pazušana un kultūras daudzveidības pazušana. Nu, tā kā es prasīju, lai tu atbild mazam bērnam, bērns tagad ir sabijies, tu viņu pazudīs visu pasauli. Kā mēs izglābsim pasauli? tas skaidrojums jau tālāk par pētījumiem, jo bija jau vairāk tā kā pieaugušajiem. Jā. Bet mazam bērnam atbild pavisam vienkārši, jā, ka tas ir, ar kultūru mēs definējam, kas mēs esam, no kurienes mēs nākam un ar ko mēs atšķiramies no pārējiem. Tas tā kā tāds kompas mums ir? Zināmā mērā ir kompas plašajā pasaulē, jo tajā brīdī, kad es satieku kādu cilvēku, kurš pilnīgi citādāk izskatās, uzvedās citā valodā runā un dejo citas dejas un dzied cita veida dziesmas, tad tas man tā kā palīdz saprast, kur ir mans mājas. Bet nu šajā mēs dzīvojam kapitālismā un viss ir ražošana, attīstība, ekonomika, vairāk jāpērk, vairāk jāpārdod, vairāk jāražo. Kur tur viet kultūrēt? Nu, viņi taču neko nepelna, neko neražo.
Nu, lūk, šis jau nu, ir milzu stereotips par to, ka kultūra nepelna un neražo, jo tad, kad sāk pētīt kultūras ekonomisko ietekmi, tad mēs redzam ietekmi visdažādākajos veidos. Pirmkārt, kultūrai ir uzreiz tieši ekonomiskā ietekme, lai cik tas nebūtu abrīnojami, bet ļoti daudz kultūras institūcijas un kultūras produkti ir reāli pelna. Ir tādi, kas atpelna to, ko valsts iedod un vēl klāt piepelna, nu, piemēram, Rundāles pilsa. Liekas, ka nu, milzu pils tur noteikti ļoti daudz vajag līdzekļus un valsts tur ļoti daudz patērē, tad patiesībā valsts iegulda mazāk nekā pils nopelna un vēl piepelna klāt. Līdzīgi arī Turaidas muzejs, piemēram. Nerunāsim jau par tādām kultūras izpausmēm, kurām mēs jau runāt kā par industriju. Ja, ir arī veiksmīgas filmas, piemēram, veiksmīgas teātri izrādes. Neviens teātris Latvijā neseņem tā, ka pilnībā no valsts maizes dzīvo, ir tā, ka viņi nu, saņem pat mazāk nekā ir jānopelna, lai varētu mazāk mierīgi nekā nodokļu samaksā. Nu, jā, tā kā nu, mums ļoti daudz kultūras nozeres strādā un nopelna, bet kas ir vēl ļoti būtiski un par ko cilvēki neaizdomājas, ka pateicoties kultūrai pelna apkārt ļoti daudz industrijas. Nu, paņemsim pašu populārāko, ko visi cilvēki saprota – dziesmu svētki. Mm-hmm. Jo dziesmu svētos, protams, mēs ieguldam līdzekļus, lai varētu visi cilvēki atbraukt, šeit dzīvot, lai uzstādītu skatuves, skaņu, apsardzi algotu. Tas viss, protams, maksā līdzekļus, bet tajā laikā, kad dziesmu svētki notiek, ļoti daudz industrijas iegūst. Taksometri, ēdināšanas uzņēmumi, arī tie, kas nodrošina naktspītni, visas viesnīcas ir pilnas, saldējumi pārdevēja. Nu, katrā gadījumā ļoti daudz apkārt industrijas strādā, protams, jo īpaši tā industrija, kas nodrošina visas pakalpojumus, lai vispār varētu arī kaut ko kvalitatīvi redzēt, dzirdēt, un lai būtu droši un tam līdzīgi. Tā kā mums pat Latvijā ir tas paradoks, ka un kas ir nesamērīgi, ka, lai uztaisītu lielu kultūras pasākumu, īpaši tas ir ārtelpā, mēs par pakalpojumiem, kas nav māksla, samaksājam daudz, daudz vairāk nekā mēs samaksājam par mākslu. Un tas nav pareizi. Ir būtu labi, ja tā proporcija pamazām mainītos, un mēs saprastu, ka tas galvenais tomēr ir tas mākslas produkts un tā produkta radītāja. Mums tāds priekšstats visu laiku, ka tiem produktu radītājiem ir jāstrādā goda pēc, bet kur tad, lai viņi to maizi pelna, ja viņi visu laiku tikai goda pēc strādās? Bet Lācmaņa kungs rundā direktors teica, ka nu, ka šajos laikos nevar rasties nekas tik liels un dižens kā Rundāls pils. Kas var šajos laikos rasties kultūrā tāds, nu, daudz maz vērienīgs? Nu, pili neuzcelsim, skaidrs nav resursu. Nu, mēs esam uzcēluši gaismas pili. Tā gluži nav, ka neesam radījuši. Nu, mūsu paudze ir bijusi spējīga arī uzcelt 21. Gadsimtā savu pili ar citu funkciju. Nu, ja, Rundāls pili cēla kā tādu reprezentācijas un dzīves vietu aristokrātijai, tad nu, mūsu laiks iezīmēs ar to, ka mēs ceļam pili tautai, ceļam ar mērķi nu, celt mūsu garīgo izglītību, veidojam savas garīgās mājas, tā varētu tā skaisti simboliski teikt. Es domāju, ka tās ir ārkārtīgi nozīmīgas investīcijas, un mēs ļoti labi redzam, kā tā šobrīd sevi attaisno, jo šī mūsu gaismas pils kļūst ne tikai par zināšanu iegūves vietu, bet arī par tādu nozīmīgu startautisko centru, kultūras centru. Un vispār tādu tikšanos vietu cilvēkiem. Nu, man prieks, kā tu atbildi ātri, raiti un ilgi nepauzējot. Un vai tu, kad runā kaut kādas runas, tu ņem lapiņu līdzi, bet tu arī tad māki tā tikpat raiti kā tagad? Nu, ļoti dažādi. Jā. Ir runas, kuras ir jārunā no galvas, kad ir īpaši nepieciešams iegūt saikni ar auditoriju, tad ir ļoti nopietni pirms tam jāgatavojas, jāizdomā, ko tu gribi pateikt, jo pats galvenais ir jāsaprot, kas ir tavs vēstījums. Un tad jau tālāk ir, kā to vēstījumu ielikt skaistos vārdos, vai tur piemeklēt citātus un tamlīdzīgi, bet runu gatavošana noteikti ir liels darbs. Jo ar runu, publisko runu, kuru tu gatavotu, lielā mērā izrāda cieņu cilvēkiem, kurus tu gribi uzrunāt un kuru laiku tu gribi patērēt. Tāds mazāks runas ir jāmācās runāt no galvas. Kaut gan mēdz būt dažādi, protams, bet ir lielāki referāti, tad man patīk pieturēties pie tās lapiņas, jo es esmu no tiem cilvēkiem, kas vispār ļoti labi domā savu roku. Tas, laikam, specifiski saistīts ar
to, ka esmu pēc pamata izglītības vēsturniece, un es ļoti daudz esmu dzīvē to vien darījis, kā visu laiku pierakstījis piezīmes, un tas kaut kā ietekmēs veidu, kā es domāju. Un tad esmu pamanījis, ka es varu ļoti labi, perfekti uzrunāt, bet tas ir uzrakstīta, bet ja es to lapiņu pēc tam nepaņēmu un mēģinu atcerēties visu to garo, ko es tur esmu sarakstījis, kas var ļoti daudz labas domas aizmirst. Tā kā man tajā ziņā patīk pie tās lapiņas pieturēties, jo tas man ļauj tā kā to domu izstāstīt loģiski uz priekšu. Ja tā runa būs īsāka un sirsnīgāka, tad būs bez lapiņas, tad būs garāka un tāda sistēmiskāka, tad būs ar lapiņu. Nu, tā varētu teikt, tā ir mana prakse. Kaut pirmā dziesma, ar ko tu atnāci mums ciemos, bija Čikāgas piecīši. Tur kāds stāsts, paskaidrojums, kāpēc tieši tādu startam? Čikāgas piecīši ir ietekmējuši mani manu kā latvietis tādu pasaules redzējumu, un Čikāgas piecieši man saistās arī ar kaut ko aizliektu, jo, nu, padomu laikā tas bija tāds aizliegtais auglis, par kuru nedrīkstēja runāt, tas nedrīkstēja būt, bet visiem mājās bija. Un ko pārakstīja tur no vienas lentes uz otru lentu, vēlāk lietam tur kasetes, ja nāca klāt, bet principā manā laikā bija lentes un sliktā kvalitātē, bet tas bija kaut kas likās absolūti kaut kas tik ļoti vērtīgs, ja tu to esi dabūjis un tev mājās arī ir, un es pat nemāku atbildēt kā, bet es ļoti daudz Čikāgas piecīšu dziesmas zinu no galvas, kas bija pat pavisam jauna, tad es viņus dziedāju, tur uz klavierēm kaut ko mēģināju spēlēt līdz, viens brīdis bija ģitāru, mācījos arī, un jā, un no Čikāgas piecīšu man ir tādi, nu, palikuši atmiņā. Kāpēc vēl to izvēlējos, jo man ir tā laime, ka es iepazinos personīgi Čikāgas piecīšiem, jo tagad, kad es kļuvu ministre, man Armands Birkens ir arī varētu teikt tāds labs draugs, mēs regulāri tiekamies, kad viņš ir Latvijā vai, ja man izdodas kādreiz nokļūt Amerikā, mēs uzturam kontaktus, un arī man bija liels gods iepazīties ar Albertu Leksdiņu. Kad es pirmo reizi viesojos Čikāgā, Garazarā, tad viņš mani intervēja. Viņš tur piestrādāja par kāds vietējās avīzītes žurnālistu, un tad viņš mani intervēja. Un tā es ar viņu iepazinos, un arī ļoti ātri nodibināja tāds ļoti jauks, draudzīgas attiecības. Pēdējā mūsu tikšanās bija, kad viņš jau bija slimnīcā, un es uz viņu skatījos kā uz tādu enerģijas pārpilnu cilvēku. Viņš ir uz gultas, viņš nu, nevar no tās gultas piecelties, bet viņam ir viss sarihtēts priekšā, lai viņš var rakstīt un strādāt, un viņam tāds, nu, tāds kustināmais galds priekšā, un viņš ar mani runā ļoti lietišķi par darbu un visādām lietām, un es viņu atceros vienkārši kā ļoti tādu abrīnojumu cilvēku, un tāpēc esmu varētu teikt tādā ziņā laimīgi, ka es savus tādas jaunības elkus esmu salikusi dzīvē kopā ar iespēju iepazīties. Pa Lori Vudas arī varētu teikt, man ir laimi viņu pazīt personīgi, un nu, tāds kjauki, vai ne, ka tiem cilvēkiem bērnībā tā kā domāt, viņus iztēlojies, mēģina atdarināt, un tad vienā brīdī to dzīvu piespēlē iespēju ar viņiem iepazīties. Bet ir rīzāk, tā, ka bērnībā klausies, to Čikāgas piecīši prātā nenāca, ka tu viņus satiks, ne? Taču nebija nekāda beigot cerība, ka mainīsies. Nē, nekad man viņi likās kaut kas tāds ļoti tāls un mistisks, nesasniedzams vispār mums. Tāpēc laikam arī tik ļoti vilinoši. Un, nu, tas, kas viņos bija īpaši, bija tā vienkāršība, kā viņi dziedāja par, gan par Latviju, latviešiem, par mīlestību šajā gadījumā. Un, protams, ka tajā brīdī, kas bija jauna meitenē, pirms 18 gadiem, ja, tīnis, ja, kad paliek aktuāls viss šīs attiecības, tad tās Čikāgas piecīšu dziesmas likās ļoti labas un atbilstošas. Nu, un ir jau arī teorija, kas saka, ka to komunistu režīmu arī sagrāva Lenša magnetofona, beidzot parādījās viena ierīce, ar kurai kopēt dokumentus, viens otram kaut ko nodot, kaut kādu saturu. Iespējams, jā, es esmu arī sekojis līdzi vienu no tām filmām, ko arī amerikāņu producenti uzņēma, tā kā Roks, kā viņai bija, tagad neatceros, kā to filmu sauc, kur viņi arī par Roka ietekmi Latvijā bija arī intervējuši cilvēkus, kādā veidā nu, roku mūzikas attīstība ietekmējusi arī mūsu izpratni par rietumiem, par rietumu demokrātiju un kā tā ir brucinājusi nu, tādā simboliskā nozīmē to Berlīnas mūri. Un, tā kā tā teorija ir diezgan spēcīga par to, ka roku mūzika ir bijusi tā, kas spējusi iet pāri robežām un ir iesējusi tajā
austrumu bloka jaunatnes daļā to dumpinieciskumu un to tieksmi mainīt režīmu, nesamierināties ar to režīmu un tā režīma meliem. Klaun, varbūt no roka pārējiem pilnīgi pretējā virzienā uz tautas dziesmu. Tā nākamā izvēle, lai ir vārdi, kam ir vārdi, latviešu tautas dziesmu. Kāds tur stāst? Nu, es esmu absolūti latviešu tradicionālās kultūras fane, un man tas ar gadiem nāk aizvien vairāk un vairāk, ja, teiksim, bērnībā es latviešu tautas dziesmu un dziedāšanu pieņēmu vienkārši kā normu. Nu, ir jāzina un viss, un es mācos, un tad šobrīd es tam meklēju jēgu un saprotu, kas tā ir pa vērtību, jo mēs esam viena no retajām tautām, kuriem ir izdevies saglabāt pierakstītā veidā to lielo mantojumu, un kas, cik tā ir forša sajūta, ka tu esi ārzemē, stāsti par mūsu kultūru un tādu lepnumu saki, mums latviešiem katram ir sava tautas dziesma, un katram tā ir citādāka, jo mums ir tik daudz šo tautas dziesmu. Nu, viens ir par skaitu, bet otrs ir, ka tautas dziesmas līdz mūsu laikiem ir saglabājuši ārkārtīgi būtisku informāciju par to, kā mēs kā tauta esam veidojušies, kāds ir bijis mūsu pasaules skatījums, kāds ir mainījies, kurā brīdī ir bijis tas izteikti mitoloģiskais pasaules skatījums, kad mums dievi bija saule, pērkons, mēnes, un kā pamazām ir ienācis dievs, kā sākumā tas ir bijis kā tāds latviešu dieviņš, kurā brīdī tas ir palicis tāds kristīgāks, kad ir bijisim māra kā dievība un kā viņi pamazām, teiksim, saplūsta kristīgo reliģiju. Ļoti interesanti ir lasīt to pasaules vēsturi mūsu dainās un kā ir mainījies pasaules redzējums tieši caur mūsu tautu un kā tauta arī ir tapusi caur dziesmu, jo mēs varētu teikt, ka mēs kā tauta, kā latviešu tauta esam izauguši, apvienojušies, saliedējušies caur dziesmu, caur mutvārdu kultūru. Un caur to mēs arī esam nodevuši no mutas mutē zināšanas, jo tā rakstu kultūra ir vienāca krietni vēlāka. Un tā jau mums tālāk deva iespēju pārtapt par nāciju. Nu ko, lai skan tautas dziesmu. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašām ir stiprī vārdi. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašām ir stiprī vārdi. Daugā viņu noturēju piecu dūru vidiņā. Daugā viņu noturēju piecu dūru vidiņā. Sita mani, dūra mani, kā ozola baluķēniņ. Sita mani, dūra mani, kā ozola baluķēniņ. Neiesita, neiedūra, kā tā rauda gabalā. Neiesita, neiedūra, kā tā rauda gabalā. Trim kārtām iz zelta jostā apkārt kuplu ozoliņ. Trim kārtām iz zelta jostā apkārt kuplu ozoliņ. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Man bija liela nepacietība, un es biju priecīgs, ka nāk kultūras ministrs gribēja pajautāt vienu lietu, ka braukā pa Latviju, pa pārējām pilsētām, kas nav Rīga, mums ir ļoti daudz mūzikas skolu un sporta skolu, bet man šķiet, ka tā dzīve nesastāv no mūzikas un no sporta, mums vajadzīgi arī kaut kādi uzņēmēji, biznesmeņi, plānotāji, administratori, bet mēs tos visus bērnus sūtam vai nu spēlēt bumbu vai dancot, vai tas ir labi, ka mums tikai tā... Nu, būtībā tā izklaides daļa, sports un māksla jau tāda liela mērā izklaidams. Nevajag vairāk tādu skolu, kur māc mazos priekšniekus un mazos uzņēmējus. Nu, es pirmkārt nepiekritīšu, ka kultūra izglītība ir izklaide. Mūzikas un mākslas skolas, profesionālās ieviešas skolas galīgi nav par izklaidi, tas ir riktīgs darbs. Jo, lai mēs izaudzinātu augstas raudzes māksliniekus, vai tie ir vizuālās mākslas joms pārstāvi, dizaineri,
vai tie ir augstraudas mūziķi, un mūsu skaitliski mazo nāciju ir pasaulē ļoti daudzi pasaules mēroga mākslinieki, ir jāstrādā no mazotnes. Es pat esmu gājis mūzikas skolā, man tas galīgi ar izklaidi neasociējās. Es biju tāds... Ne, ka viņa pēc tam strādās izklaidē. Tādā nu, es nezinu, ko nozīmē strādāt izklaidē. Man prāt, strādāt par profesionālu mūziķi, tā nav nekāda izklaide. Es pati neesmu profesionāls mūziķis, tā kā man ir grūti varbūt tās detaļās to izstāstīt, bet es zinu daudz profesionāļus mūziķus, un es zinu, kādas radošas mokas viņi iziet, kad viņiem ir kaut kas jārada, nedod Dievs vēl kaut kādos termiņos. Ja? Tā kā tā nu galīgi nav izklaide, manuprāt, tas ir nopietnas darbs. Jā, gala rezultāts izskatās skaisti. Un brīnišķīgi, kā viņi tur muzicē, cik skaisti viņi tur dzied, cik forši, cik vienkārši un cēls darbs, vai ne? Bet patiesībā jau katram darbam ir tā sava garoziņa, un lai kļūtu par profesionālu mūziķi, atzītu mūziķi, daudziem no 5 gadu vecuma ir nu, daudz kā dzīvē jāatsakās. Un tā kā man tas galīgi neliekas, kā izklaide ir mums tiem, kas iet skatīties un sēž tur. Es domāju, tādās ņēkums ir būtiski tālu šo gan ēku, gan šo nodarbību tajā sporta un mūzikas jomā, kas nav slikti, bet domāju, varētu būt arī tādas vairāk skolas, kurās māca šahu vai matemātiku nekā tikai tā kā dziedāšana un sportošana. Man liekas, ka tajā interešu izglītības blokā ir visdažādākās iespējas, ko var darīt. Tā kā, bet nu, pulciņš uzņēmējs nu, var jau būt jāvaicā, kur mums ir tie uzņēmēji, kas ir gatavi šādas pulciņus taisīt, jo tas jau lielā mērā ir atkarīgs no tā, vai ir cilvēki, kas ir gatavi ar to nodarboties un ar bērniem strādāt. Es drīzāk domāju, ka tās uzņēmēja darbības prasmes nav jāliek atsevišķā pulciņā. Uzņēmēja darbības prasmes un uzņēmība, kā īpašība ir jātīst, jebkurā lietā, kur bērns vai jaunieci ir iesaistīts, vai nalga, vai viņš mācās tajā brīdī literatūru, mūziku vai zīmē, ir labi, ja ir skolotājs, kas caur šo procesu viņam palīdz attīstīt arī uzņēmību. Jo kāpēc gan mācoties mūziku, bērnam nevarētu paralēli mācīt, kā viņš varētu labāk savu mūzikas produktu pārdot, jo tas tikai būtu pareizi, ka mūzikas skolām būtu arī vairāk praktiskā darba, kur bērni kopīgi rada, piemēram, kaut kādu mūziklu un domā arī par to, kā tad veidot viņu kopīgi radītam produktam marketingu, kur auditoriju un kā uzrunāt un gal galā arī izprast, nu, kā šis produkts iekļaujas nu, pārējā kultūras produktu klāstā. Manuprāt, tā būtu moderna izglītība un tieši tāpat varētu jebkuras citas joms cilvēku gatavot, bet manuprāt, uzņēmēji ir jāgatavo jebkurā jomā. Mums jau vispār, man liekas, ka izglītībā ļoti daudz gads esam radījuši vairāk un veidojuši darba ņēmējus. Un visu laiku runāšu par to, ka tev būs jāiet, jāmeklē darbs. Un man liekas, ka mums ir jāsāk arī runāt vairāk par to, ka tev pašām būs jākļūst par darba radītāju. Vai kas to saka, es bišķi saskurinos, jo es zinu, ka es jau būtu par tam, laikam to par vecu. Bet es ticu, ka mūsu jaunatnē ir nu, daudz spējīgāk kļūt par darba radītājiem. Tās iespējas ir krietni vairāk. Labi, nu, darba tas devējs vai uzņēmējs būs labi, ka katrs desmitais cilvēks, vai ne? Bet tik un tātad katrai desmitējai bērnu nodarbībai būtu jābūt par šo tēmu. Bet to varētu darīt kultūras ministrija vai izglītības ministrija. Kas varētu ķerties pie šī procesa? Nu, patiesībā tas ir jautājums par skolotāju, kas strādā. Ja tās ir kultūras ministrijas skolas, tad kā skolotājs klases audzinātājs strādā un vai tās ir izglītības ministrijas vai privātās vai pašvaldības skolas, tam pat nav nozīmes. Gribētu teikt, ka atslēgas cilvēks tomēr ir skolotājs un kā skolotājs tam pats ir sagatavots. Tāpēc, lai izglītībā šīs pārmaiņas notiktu, ir ļoti daudz jāstrādā ar skolotāju, ir jābūt skolotājiem apmācības programmas, ar viņiem pašiem ir vajadzīgi mentori, labi metodiskie materiāli, labā pieredze, no kā mācīties un tam līdzīgi. Tā kā es teiktu, ka izglītības ministrija, nu, kurai būtu jāvada šādas pārmaiņas un šāds process mūsu laikos šobrīd ir ārkārtīgi svarīgi, bet mēs ejam tajā virzienā. Klauni, tā nākamā atnestā mūzika – stiprās sievas.
Tāds ļoti stiprs nosaukums. Kas tas ir? Es arī esmu daļa no stiprajām sievām. Atliek laiks dziedāt? Nu, dažreiz atliek, bet patiesībā ir pareizi, ja šis laiks tiek atrasts. Cilvēkiem, kas ikdienā dara darbu, kas rada stresu un bieži vien ir tāds arī kaut kur birokrātisks, ir ļoti svarīgi, ka ir radošas nodarbes, jo ir jābalansē, jo visu laiku sevī ir gan tas radošais, gan tas pragmātiskais, lai tu būtu harmonisks cilvēks un pirmkārt jādara priekš sevis. Un man ir ļoti svarīgi būt arī radošai un pašai kaut ko darīt. Un šī te dziedāšana stiprajās sievās, kur mēs dziedām vairāk tradicionālu repertuāru, kas ir tautas dziesmas, mēs gan viņus mēģinām visādi moderni interpretēt. Tas ir veids, kā es relaksējos un vienlaikus arī bagātinos arī no tiem cilvēkiem, ko es tur satieku, no tām dziesmām, ko es mācos, jo mēs daudz runājam par to, ko mēs dziedām, kāpēc mēs dziedām, ko tie vārdi nozīmē. Nu jā, tā kā es izvēlējos vienu dziesmu, kur, jā, kas mums ir tāda mīļa un tū, kas bija viena no arī pirmajām dziesmām, ar ko stiprās sievas sākās, kas, jā, tie sajāja bramaņi. Nu, ko klausamies? Aiziet! Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Klau, nosaukums stiprās sievas. Šajos laikos, kad ļoti daudz cilvēki kaut kādas grupas pēkšņi par kaut ko sakreņķējas vai apvainojas vai jūtas aizskart, tad nosaukt tādu grupu par stiprās sievas, kaut kādi kautrīgie vīri nesāk reņķēties vai kuslie vīri nesāk teikt, ka viņu jūtas ir aizskarts. Kā ir ar šiem jautājumiem? Ko drīkst, ko nedrīkst, ko kā var saukt vārdā vai kur jāuzmanās? Vispār stipro sievu daži vīri, neteiksim gluži, ka sakreņķējās, bet sasparojās un bildēs, tikko kā kas bija festivāls bildes, bija uztaisījuši vīru komandu, kas dzieda. Nu tā pa spīti. Jā, nē, mēs pa spīti, bet mēs arī varam. Mēs arī varam. Mēs arī varam, jā. Tā kā jā, ar vīriem arī viss ir kārtībā. Varbūt tieši šis nosaukums stiprās sievas pamodināja vīro stiprumu? Jā, droši vien, ka tā varētu teikt, varbūt, ka ne stiprumu, bet lietosim plašāku vārdu, varbūt tādu vīršķību, jo tas nav tikai par spēku un stiprumu. Labi, ja tāpēc blakus valstīs jau mēģina tēti un mamma nosaukt par vecāks viens un vecāks divi, tad mums kultūras ministra dzied tautas dziesmu grupā, kur tā arī saucās stiprās sievas. Nebūs stiprās vecāks numur divi, piemēram, nesauksies taču tā nekad viņš. Ne? Drošiņi, uz to mēs neejam. Bet stiprās sievas tāpēc, ka šajā grupā, ko mēs esam pa labas gribas ansambli, tāpēc, ka... Labas gribas ansambli? Jā, tāpēc, ļoti labs nozīmē. Tas ir tāpēc, ka... tas princips ir tāds, ka tu nāc tad, ka tu vari tikt. Protams, ka mēs samobilizējamies, ka kāds koncerts nāk, īpaši mums bija tikko decembra sākumā, mums bija pusotru stundu garš koncerts. Jā, bet jā, ko es gribēju teikt? Es gribēju teikt, kāpēc stiprās, tāpēc, ka mēs nākam kopā sievietes, kas ikdienā dara citu darbu, tiešām tāds arī
pilktas personības, kas ir stipras tai savā profesionālajā patībā, arī raksturā, un tāpēc, ka ir ar savu veidu pieredzi, savu stāju, ir nu, spējīgas saprast stipros vārdus, jo mēs mēģinām repertuārā tieši dziedāt stipros vārdus. Mums latviešiem ir ļoti daudz tautas dziesmas, kuras spēcina. Tu jūti, ka nodzied ir Tev vairojās enerģija, ka tev iztaisnojās mugura, un šajos stiprajos vārdos jau ir arī visādi tādi atslēgas vārdi, kas ir kādu baida, visādus mošķus, un jā, tad ir vērts ieklausīties, kad vai tos pašus, lai bija vārdi, kam bija vārdi, tādi, tādi noslēpumi, kā sev aizsardzību likt apkārt. Klaviet, kā tu esi pēc raksturis dzirdies, ka tu esot kaut kādu runu beigās ņēmus un sākus dziedāt? Tas ir tāds, ai, kas būs, būs, vai tas ir tāds, nu es jums parādīšu un tiešām stipri nodziedāšu? Nu kāda rakstura īpašība šī dziedāšana nāk ārā? Es esmu dziedājusi savās runās tāda, kad es esmu runājis un stāstījis par mūsu dziedāšanas kultūru. Un lai no vārdiem pāriet pie darbiem, nu, tas ir kā pierādījums, kad arī ministri var. Jo es dziedāju 3 miljonu auditorijai klātienē Indijā, kad bija Pasaules kultūras festivāls, kas man vispār likās nereāli, kā ir iespējams savākt 3 miljonus klātienē, bet tur es to redzēju, jo es nevarēju pat saprast, kur tur tie cilvēki beidzās. Un laime bija tāda, ka man bija jārunā, tad jau viņi tur tādā pustumsiņā stāvēja, un es nekārši to pūlu neredzēju, tikai zinu, ka klātienē bija 3 miljoni. Un Dievs pasar, cik tur vēl bija pie televīzijas ekrāniem, jo tur bija tiešraids vairāk kā 100 valstīs tam festivālam. Un es runāju par dziedošo revolūciju, par to, kā mēs ar dziesmu spēku esam arī savu brīvību izcīnījuši, un par to, ko mums dziesma nozīmē, velkot paralēls arī ar nevardarbīgo pretošanās kustību pašā Indijā, jo to jāmēģina kaut kā dot to priekšstatu. Nu jā, un tad es runāju par to, ka mums ir tautas dziesmas, un tas ir mūsu spēkavots, un ka mēs esam dziedoši nāciju, un tad, lai to pastiprinātu, un lai viedotu to ticamību, nodziedāju tautas dziesmu. Es domāju, ka nodziedāt tādā fórumā tautas dziesmu no tribīnas ir labāk nekā Hruščovs sista kurpi, no vairāk cilvēku pamodās. Runā, pēkšņi viens sāk dziedāt, un tur visi paskatījās par tie, kam pirms tam nekas neinteresē, ne? Nu jā, man pēc tam indieši bija iesaukuši par to dziedošo ministri. Nav sliktākā iesauka priekš ministra, es domāju. Klaun, tavu nākamā izvēle ir kaut kas pilnīgi uz otru pusi, francisks un romantisks, Šars Aznavūrs. Jā, man ļoti patīk Šars Aznavūrs, un man patīk tas, kā viņš dzied. Nu, jo, kad tu viņu klausies, redzi, tu redzi, ka viņš pilnīgi iekšā tajā, ko viņš dara, viņš izliek visu savu sirdi, viņš izdzīvo katru vārdu, ko viņš dzieda. Tas viņa šarms it kā nu, tāds maziņš neciels vizuāli cilvēks, bet tajā brīdī, ka viņš dzied, viņš ir tik aburošs un tik magnētisks, ka tu nespēji no viņa atrauties vienkārši, viņš to pilnībā paņēma. Man vēl nāklāt tas, ka man vispār ļoti Francija patīk un franču kultūra un Parīze ir, teiksim, aiz daudzām man mīļām Latvijas pilsētām pirmā ārzemju pilsēta, kas man ir ļoti tuva un kuras jūtos tāda ļoti brīva un radoša, kad es esmu, jo Francija man ir ilgi bijusi arī tāda Parīze tieši kā darba vieta. Esmu 5,5 gadus strādājis UNESCO, kas apvienotā nāciju izglītības zinātnes kultūras organizāciju Latvijas Nacionālajā komisijā, gan, bet tas nozīmē diezgan bieži braukt uz to galveno mītni un tā kā to franču kultūru pamazām pieņemt un uzsūkt. Tad viens no tādiem cilvēkiem, kaut gan tas ir interesanti, ka viņš nemaz nav francūzs pēc izcelsmes. Kaut kā zēc. Jā, viņš ir armēnis un arī pārstāv bija viens no tādiem Francijas armēnijas kopienas tādiem līderiem, bet tajā pašā laikā viņš ļoti, ļoti francūzisks man šķita ar to veidu, kā viņš dziedāja. Žāk, viņš aizgājis mūžībā, bet mūši ir bijis ļoti skaits. Jūs viņu nekad klātienē neesmu dzirdējis, un tas man ir žēl. Nu, nekās, klausamies tagad.
que c'est triste Venise, autant des amours mortes. Que c'est triste Venise, quand on ne s'aime plus. On cherche encore des mots, mais l'ennui les emporte. On voudrait bien pleurer, mais on ne le peut plus. Que c'est triste Venise, lorsque les barcaroles ne viennent souligner que des silences creux. Et que les cœurs se serrent. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Klaud, Dace, un ja mūsu valstī ir 100 gadi, tad būtībā 5% no šī laika tu esi kultūras ministra. Tas ir daudz, tas ir pamatīgs nogriezums no valsts eksistences. Laika tu esi daudz ko ietekmējis. Kā tev pašai šķiet, esi kaut ko pagriezusi valstī uz labo pusi? Es katrā gadījumā noteikti piedaru pie tiem cilvēkiem, kas grib redzēt savam darbam jēgu. Es nespētu strādāt darbā, kur es neredzu tam jēgu. Man tas neapmierinātu. Es jūstos slikti un agrā vēlas no tāda darba iet projām. Tāpēc es esmu, protams, centusies strādāt tā, lai ir jēga. Nu, lai kā mums tagad te neaprunātu, mēs ļoti daudz, un es teikšu vārdu mēs, jo nekādā gadījumā šajā gadījumā nedrīkst lietot vārdu es, mēs ļoti daudz esam strādājuši Latvijas valsts simtgadi, domājot ne tikai par to, lai 18. novembris būtu jauks, bet lai Latvijas simtgades ietveros būtu tāds labs sākums daudzām labām lietām. Nu, piemēram, es ļoti lepojos, ka mēs izveidojām Latvijas skolas somu, kas dod iespēju bērniem no pirmās līdz pēdējai klasē katru gadu iepazīt Latviju no visdažādākiem skatu punktiem. Šodien es tikko kā atnācu no Nacionālās enciklopēdijas padomes sēdes, kur mēs jau esam palaiduši dzīvē drukāto izdevumu par Latviju un nākamā nedēļa tā esam vaļā elektronisko versiju, un tas strādās uz priekšu. Es ārkārtīgi lepojos to, ka mēs esam atdzīvinājuši Latvijas filmu industriju, kas bija, manuprāt, iegājusi tādā ēnu pasaulē, laikam tā nevarētu teikt, ēnā, un absolūti nepamatot ar tām tradīcijām, kāds mums ir kino, Rīgas kinostudijas, un arī starp karu periodā, jo arī to pieredzi, kāda bija gūta kino industrijas pamatus liekot. Un cik, tā ir ļoti laba sajūta, ka es redzu statistiku, kas saka, ka mūsu Latvijas valsts simtgades filmas un tas kino, kas šobrīd tiek uzņemts, konkurē Hollywoodu, un pat zinot, kāda starpība ir ar resursu ziņā, cik maksā viena Hollywoods filma un cik mums izmaksā kino, kas tikai pierāda to, ka mūsu kino veidotāji ir spējīgi ar savu radošumu, ar savu stāstu, piesaistīt plašas auditorijas. Nu, tā varētu daudz visādas piemēras vēl minēt. Nu, tad tev ir lepnums par šiem 5 gadiem? Man ir prieks, jā, ka daudz kas labs ir izdevies. Tas ir ļoti labi. Tas viss ir kārtībā. Un ne tikai kultūras jomā. Nu, man bija jāvar arī pirmās labs puses, piemēram, mediju jautājumos. Jo tā sanāca, ka kultūras ministrija pēkšņi uz galdu uzlika mediju politiku un pateica tā, tagad jums ir jāizstrādā politika un tad vēl jāiedarbina atbalsta instrumenti. Un dažu gadu laikā mums ir gan nacionālā politika, gan mediju fonds, kas palīdz medijiem, sabiedrisko mediju likumu šobrīd rakstam augšā. Nu, tāds, nu, noteikti kaut kādas tādas lietas, kur tu redzi, ka... Nu, ka tā sistēma ir iekustējusies un pat tad, ja aizē prom, ir ļoti jāpūlās, lai nograutu. Nu, ja, tas nav nekāds salūts, tas ir kāds dokuments, bet viņš beigās iedos vairāk. No to nec neredz, bet viņš strādās. No dokuments jau pats par sevi nav nekas. Jautājums ir, kas tajā dokumentā ierakstīts un kādas
procesus tas iedarbina. Ja dokuments ir tukšs, tad, protams, tas ir bezjēdzīgi savu laiku pavadījis, un mēs nevien tad tukšu dokumentu valstī esam uzrakstējuši, diemžēl. Bet ir arī papīri, kuriem pēc tam ir spēks. Ja? Man patīk tas labais teiciens, ka mūsu laikos ar papīru var nosist arī kaut ko. Labi, runājot par tiem filmu veidotājiem, viņi priecīgi tagad uz to 100 gadu visi uzrāva filmus un tika pie filmā, bet mums jau, nu, tā dzīve ir tik ātrus priekš, no cilvēks, kurš ir taisīt to filmu, viņš tiek pie vienas, pēc 5 gadiem pie otras, un pie trešās viņš ir pensijā. Viņi nebūs tagad apjūguši, ka varbūt beigsies tā nauda. Visi jau atkal netaisīs nākamajā gadā filmu. Nākamā, aiznākamā gadā mēs esam filmu industrijai papildus līdzekļus iestrādājuši, bet ir jāapturpina vēl liklāt, un man liekas, ka tie labie rezultāti ir ļoti labs arguments lēmumu pieņēmējiem likt galtā rezultāts un teikt, tas strādā. Un starp citu, tur, kur ir arī liels apgrozījums, kur cilvēki ietur arī peļņa. Tā kā, es nezinu, jābūt pilnīgi trakiem nākošiem lēmumu pieņēmējiem, ja viņi nereaģēs uz to lielo sabiedrības pieprasījumu pēc latviešu kīno, kas šobrīd ir. Un arī, nevar neredzēt, cik vērtīgas ir tās filmas, kas ir tapušas, jo tās ir filmas, kas stāsta par mums, par mūsu vēsturi, dokumentē mūsu laikmetu, jo, protams, tās nav tikai mākslas filmas, mums Latvijai tradicionāli ir ļoti labas dokumentālo kīno, Latvija tradicionāli ir ļoti laba dokumentālā kīno jomā. Mēs varētu teikt, esam vispār arī kaut kur varētu teikt pie Eiropas kīno vēsturē kā viens no tādiem ļoti veiksmīgiem paraugiem. Tad cerēsim, ka tie kīno taisītāji tagad no tā, ka bija nauda un varbūt tagad kaut kur sašūpusies, neatceru, ka viņa nesabēdāsies, nu, man atradīs kaut ko. Galā mēs varam taisīt filmas, varbūt īsākas un vairāk, vai netaisam tik vēsturiskas, kur nevajag naudu datoriem un nezinu, kādām dekorācijām, vai taisam filmas par šodien arī jau būs lētāk nekā par aizlaikiem, un mēs varam kaut kā tā taupīgi iztērēt to budžetu tām filmām. Mēs, protams, varam runāt un lietot vārdus taupīgi, bet tas noteikti nav tas atslēgas vārds, kad mēs domājam par mākslu. Nu, tiesi stroki, jau var cilvēks arī taisot filmu tepat Rīgā. Nevajag taisīt Zvaigžņu karus vai nevajag taisīt par 30 gadiem, kas var prasa vairāk kostīmu, grūtāk uztaisīt to vidi un vispārējā. Nu, var dažādi, jā. Un tas, man liekas, ka tā Latvijas valsts 100 gadus filmu programma arī to pierāda, ka atslēga nav tajā dārgumā. Ka var visādi. Bet es negribētu, ka tagad mēs pieradinām publiku pie tā, ka galvenais kritērijs, lai būtu lēti, jo mākslā tomēr tā galvenā prasība ir kvalitāte. Kvalitāte, vēstījums, paliekoša vērtība. Nu, kvalitāte rūdās regulāri strādā, bet cilvēks tiek pie filmas reiz 10 gados, viņam nav kur iesist roku. Tā liekā lielākā bēda. Klauta un nākamā izvēle – Georgs Pelēcis, plaukstošais jasmīns. Kāds tur stāst? Es pati tagad sapratu, ka man ir jāveic vingrinājums, kas ir tā muzika, ko es šobrīd klausos. Man pašai bija interesanta atklāsme, kas es nezināju, ka es pati ļoti daudz proporcionāli klausos akadēmisko mūziku. Mm-hmm. Kaut kur tas ir saistīts ar darbu, protams, es eju uz daudz akadēmiskās mūzikas pasākumiem. Un ja man jāsalīdzina, ko es klausos tagad, ko es klausījos jaunībā, tad absolūti akadēmiskā mūzika šobrīd dominē. Kas tad ir tie skaistie skaņdarbi, kas man patīk? Tad es tā domāju, kas man nāk tā strauja prātā. Tad Georgs Pelēčs, plaukstošais jasmīns ir viens no tādiem skaņdarbiem, kuru nevar palikt vienaldzīgs. Tad mēģināsim nebūt vienaldzīgi. Klausamies. Thank you.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Klaudāts, tu kādā intervijā biji teikusi, ka cilvēkam esot pie varas parādās kaut kādas arī sievietē kaut kādas vīrišķīgas pazīmes. Tas ir slikti, tas ir riskanti, tas ir bailīgi, kā tas ir? Sievietē tas ir trūkums. Dzīve, priekš dzīves tas ir trūkums. Nu, ja mēs runājam jau par tādu sievietes vīriešu pasauli, tad tomēr pamatā vīrietis jau sagaida no tās sievietes to sievišķību. Un, jo sieviete ir vīrišķīgāka, jo vīrietis nedrošāka viņas klātbūtnē jūtas. Tāpēc es teicu, ka priekš sievietes tas ir izaicinājums, kā saglabāt tomēr to savu sūtību un būtību, esot atbildīgos amatos, kas tev vienkārši piespiež būt kaut kādam drusku drakoniskākam, cietākam, agresīvākam, jo politikas pasaulē nu, ir, dažkārt ir ļoti grūti izdzīvot, kā maigai būtnei. Jauku viņiem tur novietīs, tur ir jāturās nu, politikā. Nu, nav vienkārši, jā. Tā ir. Labi, bet ja tev tā kultūra patīk, tad es visu mūžu tajā iekšā, tu esi bijis gan visādos dažādos citos darbos arī tajā UNESCO un kur, tu noteikti ir kaut kādas ilgas būt tajā, nezinu, nu vienkārši ar māksliniekiem kopā papļāpāt un iedzert vīnu, bet nav tā, ka viņas tev skatās tā kā mazliet tā kā uz teātra kritiķa aktieri, tā mazliet tā piesardzību neaicina uz savu ballīti. Kāds ir tās attiecības ar māksliniekiem, ar kultūras cilvēkiem? Ļoti dažādas. Nu, tas ir lielā mērā arī no pašiem māksliniekiem atkarīgs. Ļoti, es teiktu, ka ļoti dažāds. Es nevaru ielikt tādā vienā rāmītī vienu vai otru. Es drīzāk teiktu godīgi, ka man tādām ballītēm un neformālām sarunām nav īpaši daudz laika. Es domāju, tā nu, dzīves virziena izvēlta, Marta, kā liek domāt, ka tev varētu patikt. Nu tāda bohēma un jautrība un mazliet radoša vide, ne? Nu, es teiktu drīzāk, ka cilvēkam amatā ir jābūt ļoti piesardzīgam ar bohēnu un jautru dzīvi. Tas tāds ātras ceļš uz zeltenajām lapām. Un man liekas, ka ir kaut kādi amati, kuriem tomēr ir ierobežojumi, kas ir loģiski un ir jāievēro. Tā kā, nu, jā, ministrs, tas ir tā ir sava veida loma, kurai ir kaut kādas nerakstītie likumi, kuras tu nevar pārkāpt, jo pretējā gadījumā, nu, tev var sākt vērtēt arī kā bišķi tādu nenopietnu. Bet tie ir mani priekšstati, jā, protams, jā. Bet, nu, es domāju, ka tā smalkā robeža ir tāda, ka tu pats esi radošs, ne kaut kur padzīti, ja, bet tā, nu, kaut kur iet un tusēties, tur sadzerties, tas droši vien nav tas, ko vajadzētu ministram darīt. Domāju, ka liela daļa sabiedrības to vienkārši nesaprastu vai pārprastu to. Bet nu, tas ir mans viedoklis. Jā. Teikšu, kā es pieļauju, ka varētu būt ļoti atšķirīgs doma šajā ziņā. Klauna, nākamā izvēle, Imants Kalniņš, no tas skvienieks, lūkšana. Tas ar tā nopietni, ne? Tāpēc, ka man patīk koru mūzika. Es esmu visu dzīvi dziedājusi visdažādākajos koros. Šobrīd nedziedu kādu brīdi, jo kora dziedāšana prasa daudz lielāku laiku un atdevi. Tas ir tāds komandas darbs un normāli kori un kora vadītāji prasa no tevis atbildību. Tā kā es, un kora mūziku un kora dziedāšanu es uztveru ļoti nopietni, jo ja mēs runājam par mūsu kultūras kodolu, tad kora dziedāšana nešaubīgi ir ļoti būtiska mūsu kultūras sastāvdaļa un tā veido mugurkaulu mūsu nacionālajiem lepnumam, kas ir dziesmu un deju svētku tradīcija. Tāpēc es visu, kas saistīts ar kora dziedāšanu un kora mūziku uztveru ļoti nopietni. Un arī, tā ir arī vēl viena tēma, ar ko es ļoti lepojos kā ministre, kad tiekos ar saviem kolēģiem vai piedalos kaut kādos fórumos. Es lepojos ar to, ka mums ir ārkārtīgi spēcīgi gan profesionālie kori, gan absolūti izcīli amatieru kori. Mums nu, vismaz top 10, varbūt pat top 20 amatieru kori ir tādā līmenī, ka varētu piedalīties kaut kur arī profesionāļu sacensībās un viens pat nenojaust, ka viņi ir amatieri. Un savukārt mūsu profesionālie kori, kas ir akademiskais koris Latvijā, radio koris,
nu, pasaules līmeņa top kori. Mēs paši pie viņiem tik ļoti esam pieraduši, ka mēs dažkārt nesaprotam, kas tā ir pa vērtību. Nu, kā pašmāk dzirdēt, tas ar māk dzirdēt. Pats par sevi saprotams, jā, bet tad, kad es aizbraucu ārzemēs kaut kur, kur uzstājas vai nu radiokurs vai akademiskais kurs Latviju, un pēc tam runāju ar to izmeklēto publiku, kas ir atnākusi klausīties, jā. Tad, nu, tad ir tā, ka ir tik forša sajūta, jo tu saproti, ka tie eksperti, kas daži ir pasaules līmeņi, ka viņi ir novērtējuši un ka viņi nu, no sirds nu, saka tos labos vārdus un pat to, ko viņi dzirdējuši. Un mums arī koordiņenti ir fantastiska līmeņa un tas veids, cik dedzīgi viņi strādā, tas ir nu, abrīns vērts. Nu ko, lai skan? Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Klau, nu skaidrs, mēs noskaram, ka tev korī dziedāt nav laika, stiprajām sievām vēl var paspēt, bet nu, es drīzāk, ka kaut kādā brīdī jau tā kultūras ministres būšana, nu kaut kādā viņa beigsies var pēc 3 vai 5 gadiem, un tu varēji dziedāt atkal korī, bet tev esot vēl kāds hobijs, tā kā kolekcionēt tautstērps, es dzirdēju, ja? Jā, man patīk ļoti tautstērpi. Tu ir liels skapis. Nu, ne, ar skapu man ir problēmas. Tā kā man daļa vispār tautstērps stāv darbā. Izmanto dienas stāvku, noliec tautstērpu skapī. Jā, man, nu, es jau lielāko tiesi tautstērpu izmantoju darbā. Man jāsaka, tas man ir bieži vien darba tērps. Tas ir normāli, kultūras ministram ir jābūt skapī tautstērpam. Par to es esmu pilnīgi. Šito mēs varētu kaut kur sienas uzrakstīt kultūras ministrijā, ne? Lai nākamie jā, atcerās. Jā, nu es tā ir mana pārliecība, ir jābūt, bet tautstērpi ir jābūt nesāt nešaubīgi. Ja tu velc tautstērpu, tad jāsaprot, kāpēc tu esi to tautstērpu uzvilcis, nevis tāpēc, ka kāds no tevis to sagaida, vai tā ir pareizi. Manā uzturē tautstērpa valkāšana ir vēstījums. Jo tajā brīdī, kad es izvēlos tautstērpu un izdaršu izvēli, man ir kaut kāds pamatojums, kāpēc izvēlos to, tieši to tautstērpu, un ko es ar to gribu pateikt, un kad es uzvelku to tautstērpu, ko es ar to gribu pateikt. Un, man pirmie tautstērpi ir absolūti saistīti ar manu būtību, ar manu patību. Pirmais tautstērps, ko es veidoju, es teikšu godīgi, es pati savām rokām neesmu neko izdarījusi, bet es esmu komplektējusi, interesējusies. Bet tas ir arī riktīgs darbs īstenībā. Pirmais tautstērps, ko es veidoju, bija nu, tērps, no kurienes es nāku. Es esmu Valmierieta, tad man ir Valmieras tērps, kā etnogrāfiskais, kā numuru viens. Un otrs man ir arheoloģiskais tērps, kas tā kā to manu baltu piederību uztver, tos piederību senai ledgaļu kultūrai un šīs kultūras graznajiem tautstērpiem. Paskatāmies, kāda ir bijuši mūsu senču tautstērpi. Vēl pirms krustnešu ienākšanas tad mēs saprotam, ka mūsu senči jau tajā laikā bijuši ir ar ļoti tādu labu estētisku gaumi apveltīti. Un arī rokdarbos ar ķērienu, ne? Jā, nešaubīgi, jā. Es atceros, ka bija tāda sen filma dokumentāla par Krišānu Baronu, un tur kāda jūsmīga meitene atnāca pie viņa tautstērpām. Viņš viņai teica, jaunkundze, jūs esat pārspīlēta.
tad tava tēze par to, ka jāzina, kad vilkt, ko vilkt un ko tu ar to gribi pateikt, ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, nu, tā koķetēt nevajag ar to lietu. Tautsērp noteikti nedrīkst vilkt, tad, kad tu neesi gatavs atbilstoši uzvesties. Jo tas, ko es, piemēram, nevaru ciest, ja es ieraugu nu, tautumeitu ar cigareti zobos, man tas tā kaitina. Sitārā droši bet tas ir droši vien kaut kāds man super konservatīvis, kāds noteikti to klausoties otrā galā smējās un tam līdzīgi, bet man liekas, ka tautstāvs ir nu, kaut kas, nu to, tā, tas ir svēts, jo tas ir mūsu mantojums. Tas nav tikai drēbes. Tāds sadzīvs lieta kā brīles ar tautstērpu. Nu, ir mūsu brīles it kā visiem, bet viņš ir tā kā bišķi stāsts jocīgi. Ir jāpiedomā, nu, es piemēram esmu brīļainā, ja, tad ir jāpiedomā, jo es likšu pie tautstērpa brīles ar kaut kādiem raibiem rāmjiem. Tā labāk bez rāmjiem. Tas nebūs pareizi. Tā kā, jā, ir jāpiedomā, lai tās brīles pieskaņojās. Tāpat jābūt ir uzmanīgiem ar rotām. Ja tu kaut kāds garus auskars ne pa tēmai galīgi krāsains tur plasmas vai kaut kāds tur, es nezinu, super moderns, ja, nu, ja gribas tos tautstārpus, nu, vajadzētu vismaz, nu, tos auskars pie tautstārpus, tad vajadzētu vismaz piedomāt, lai tas, nu, kaut kā stilizējas klāt. Bet es vispār cenšos nelikt vispār. Ne, tas tā kā vairāk pie stila piestāv. Jā. Ja tu visrakākais, vien ir bērnārs balītes, ka mamma nopērk maziem puisītim Spider-Man kostīmu un atstāja kājās brūnas zandals. Nu, tad ir skumji, vai ne, kad viņš nav pabeigts tas darbs. Kā ir ar tautstārpu? Arī taču, nu, arī jāzina, kādu sapaus tur vilkt. Nu, gan jau, ka tiem vidzemnieku tērpam tam latgaļniekam dažādi apavi, ne? Nu, es teiktu, ka drīzāk ir jāsaprot, kurā brīdī ir darba apavi, un pastaliņas bieži vien tomēr bija tas ikdienas darbs un tas darba apavs, tā kā pietnogrāfiskā tērpa, ja mēs viņu velkam uz godiem, tomēr klājas vilk klāt kurpes, melnas, un nevis tur sarkanas, rozā, zaļas vai raibas, tad... Ja mēs runājam jau par arheoloģisko tērpu, tad pie arheoloģiskā tērpa tā kā 21. Gadsimta apavi nederēs, tad ir tiešām jāpasūt šie te ādas zābeciņi. Tie derēs vienmēr, ja ziemā ir vasarā. Ziemā tur vajadzētu tādas ziemas vilkt. Man bija tikai kaut gadījums, ka es vilku arheoloģisko tērpu 18. Novembrī, un es nebiju pirms tam padomājusi, kādas man būs tā ziemas versija. Bet tas bija ļoti radoši. Es vienkārši uzvilku kājās pirms ievilkt tajos ādas zābeciņos kājus, uzvilku kārtīgas biezas. Es pat, tas pat nebija zeķis, tie bija tādi pat cimdi. Un man bija baigi forši, man nesela nevienu mirku. Nu, tie bruņš gan izlīdz zemē, tur jau augstums klāt netiek nekādu vēl. Nu, nē, nu, augstums tomēr no zemes nāk, tā kā tur ir jābūt tai kājai, ir jābūt siltai. Man patīk tā tava tēze, ka kultūras ministram Latvijā jābūt tautstarp. Un kādumā, kas tie, kas pirms tevs ir bijuši, viņiem bija? Ja brīd, bet Raimonds Pauls bija kultūras ministrs, viņiem nezbija ir tautstarps vīriešu. Es tagad samulsu, es nezinu, es tagad, vai es esmu maestro redzējis tautstarpā, šķiet, ka nē. Bet mēs to varētu kā tā tēs kultūras ministrijā pielikt pie sienas, ka ministram jābūt tautstarpam. Man tas ļoti skaisti. Nu, manuprāt, tas ir pareizi, jo tautstarpu valkāšanas tradīcija šobrīd ļoti strauji piedzīvo savu renesansi. Un man šķiet, ka nozares vadītājiem ir jārāda šis labais piemērs. Bet ja ministrs velk tautstarpu, tad tai latiņai ir jābūt ļoti augstai. Tam jābūt ir absolūti pareizi, perfekti nokomplektētām. Lai nav kur piesēties. Jā, tā ir. Klavēs redzījuma beigās, ar visiem jautāju vienu novēlējumu. Novēlējums latviešu tautai. Ko tu varētu pateikt? Viens nopietnas novēlējums, viens varbūt nedaudz ar humoru. Ļoti labi. Nopietnās novēlējums ir aicināt paskatīties uz to, ka mēs kopumā neesam tik daudz. Un man liekas, ka mums jātiek prom ir no tās devīzes, ka vislabākā pārtika, tā teikt, ir otrs latvietis. Man ir aizdoms, ka daudz cilvēku no Latvijas brauc projām, tāpēc, ka viņi ir vīlušies tajās savstarpējās attiecībās, kādas te laiku pa laikam valda, ka mēs te viens otru graužam par visādiem sīkumiem. Tāds liels pasaules, nu, bet nemākam paskatīties uz to, kā mums iet no tāda putna lidojuma un salīdzināt sevi tādām lielām globālām problēmām. Es zinu, ka tagad būs daudz nikni, kas to saku. Un otra lieta, kas man liekas ir ļoti svarīga, un ka mums ir
ko es gribu latviešiem novēlēt, ir vairāk mīlēt un mīlēties, jo citādāk jau mēs vienkārši nākošos 200 gadus nesagaidīsim. Ļoti labs novēlējums. Klam, to pēdējā muzikāla izvēle pilnīgi pretējā virzienā visam iepriekšējiem. Arctic Monkeys. To es gribēju pateikt, ka katram mājās šobrīd ir sava muzikālā realitāte, un manu muzikālo realitāti mājās diktē mana meita, viņa pusaudžu gados. Tā mūzika, kas man mājās visu laiku skan, es nevaru pateikt, kas to dzied, par ko tur ir, bet tad, kad es kaut kur izdzirdu, tad es zinu, ka es to esmu dzirdējusi. Un ka meita tūmā. Jā, ļoti jā, tas to manu mājas mūziku, to skaļu ļoti ietekmēja mans pusaudzes, un tāpēc man likās ļoti pareizi izvēlēties dziesmu, kura šobrīd ir viņas repertuārā, un es viņai paprasīju, nu, kur tad tev šobrīd ir tā mīļākā dziesma? Nu, rītā viņa man droši vien, ja es viņai paprasītu, viņa man pateiktu citu dziesmu. Nekas, bet to, ko viņa man pateica, es teicu, ļoti labi, tad to es tagad paņēmu, jo es zinu, ka tā manā mājā bieži skan, jo tiem pusaudžiem ir tas ieradums, tās tiesmas, kas viņiem patīk, un tās grupas, kas viņiem patīk, es laiku atkārtot, un pieaugušiem tas krīt uz nerviem, protams, jā. Nu, tāpēc eksistē durju aiztaisīšana, austiņas, visādas citas lietas, kā to pārdzīvot, jā, bet nu, no tās pusaudžu mūzikas nekur tāpat tālu nevar sprukt, jā, viņš iekāp, jo tagad tās ierīces ir tādas, tas pusaudz tev iekāp mašīnā, un atkal viņš tās ierīcē uzliek to savu mūziku, un tu nevar no tās mašīnas izlikt ārā, nu, ja tas labā garstāvoli tur pieciest, ja sliktā, tad uztaisīt kašķi, kas ne ar ko nebeidzās, protams, ja pusaudz neizslēdz to mūziku. Nekā viņš uzliek austiņas un nerunāt jau vispār. Jā, nu tā kā, jā, cīm redzot, tas novēlējums vecākiem ir labāk to mūziku ir pieņemt, sākt jā, ieklausīties un, jā, un nepārvērš to pusaudžu mūziku par tādu savstarpējās cīņa savotu. Labāk par tādu saskarsmes uzsākšanas iespēju. Labi, lai skan. Paldies! Color in your cheeks. Do you ever get that fear that you can't shift the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? There's this tune I found that makes me think of you somehow when I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sort of hoping that you'd stay. Saying things that you can't say tomorrow day.